Pirmdienas ziņu raidījumā skatieties. Radošās darbnīcas trūcīgām personām un ģimenēm veicina veselīgu dzīvesveidu bērnu nometne Pirātu noslēpumu lāde. Aizvadītajā nedēļā projekta Eiropas atbalsta fonda vistrūcīgākajām personām ietveros ģimenēm un personām, kurām ir trūcīgās personas status, bez maksas bija iespēja piedalīties grupu nodarbībās un radošajās darbnīcās, kurās apguva pamatzināšanas par veselīgu un pilnvērtīgu uzturu, ēst gatavošanu un budžeta plānošanu. Talsu novada sociālā dienesta daudzfunkcionālais sociālo pakalpojumu centrs Laidzes pagasta Zvirgzdos ikdienā nodrošina sociālās rehabilitācijas pamatpakalpojumus. Tomēr pilnvērtīgai sociālai integrācijai ir nepieciešams krietni plašāks pakalpojumu klāsts. Tāpēc reizi trijos mēnešos personām, kurām sociālais dienests ir izsniedzis izziņu par atbilstību trūcīgas personas statusam vai ģimenēm un personām, kuras ir nonākušas krīzes vai ārkārtas situācijā, tiek organizētas 15 stundu grupu nodarbības un radošās darbnīcas, plānojot aktivitātes katru dienu 4 dienu garumā. Darbā mēs apmēram redzam, kas ir tās lielākās problēmas šajā mēģgrupai. Esam piesaistījuši karjeras konsultantu, kas māca cilvēkiem lietas, kur atrast darbu, kā rakstīt CV, kā sev pieteikt darbu tirgu. Arī to mēs visņem vērā attiecīgi šajā mēģgrupai, kuras ir tās lielākās problēmas. Nodarbību laikā sociālā centra klienti mācās pamatzināšanas par veselīgu un pilnvērtīgu uzturu, apgūst ēdienu gatavošanu no Eiropas atbalsta fondu pārtikas pakas produktiem un citiem vienkāršiem un lētiem produktiem, kā arī izmanto ēdienu gatavošanā dabā pieejamos ēdamos augus un ārsniecības augus, iemācās plānot savu budžetu un apgūst prasmi iepirkties veikalā vai tirgū. Tiešām arī stāstu. Kā vienkārši pagatavot. Mēs esam gatavojuši konzervus ziemai, rādījuši piemērus, kā ļoti vienkārši var sagatavot. Ja? Nu, es tā tiešām izeju uz to vienkāršo, kad es saprotu, ka tomēr cilvēki ir maznodrošināti, ka naudas līdzekļi ir ierobežoti, un man ir svarīgi, lai viņi no tā minimuma, kas viņiem ir pieejams, izveidotu savu pilnvērtīgu uzturu, pilnvērtīgu ēdienu karti. Jo sevišķi ir izrādījuši cilvēku gandarījumu par radošajām darbnīcām, kurās tiek gatavoti dažādi ēdieni tieši no šīm pārtikas pakām. Tas tā kā sasaucās cilvēks iegūst pārtikas paku, un tad viņš var reāli iemācīties, ko no tās pakas var pagatavot. Jo ir šobrīd jau, es varētu teikt, ir paaudze, kur ir augusi tikai ar makroniem, ar kečupu, un viņi tiešām arī nezin, kā var kaut ko vairāk pagatavot. Un ja tiešām ir bijis tā, ka ģimene nav bijis labvēlīga un vecāki nav gatavojuši mājās, tad viņi arī nesaprot, kāds ēdiens veidojās. Ja? Iegūtās zināšanas nodarbību dalībniekiem ļaus dzīvot veselīgāk, atjaunot aktīvākas kustības, psiholoģisko atbalstu, kā arī lietot pilnvērtīgu uzturu, kas ļauj būtiski mazināt dažādus saslimšanas riskus. Nodarbības grupā personas apgūst arī komunikācijas un sadarbības iemaņas. Nākamās nodarbības plānotas periodā no augusta līdz oktobrim. Simona Antaļika, Krists Rudaks, Talsu televīzija. Par veselīgu dzīvesveidu var mācīties dažādos veidos, lasīt gudras grāmatas, skatīties iedvesmojošus video vai darīt to, kā šeit Balgalē. Basketbols, volejbols, kickboks – tā ir tikai daļa no sportiskajām aktivitātēm, kurās varēja iesaistīties ik viens interesents. Balgales pagasta sporta svētku laikā tika popularizēts veselīgs dzīvesveids. Aktivitātes veidotas projekta vietējās sabiedrības veselības veicināšanas un slimību profilakses pasākumi Talsu novadā ietvaros. Balgales pagastā iedzīvotājs uz sarunām par veselīgu uzturu aicināja speciālisti Natālija Nikūļina, kura stāstīja gan par ieteikumiem svara korekcijai, gan veselīgu uzturu un fiziskām aktivitātēm. Kā atzīst uztura speciālisti, cilvēki aizvien biežāk interesējas par veselīgu dzīvesveidu un ir gatavi mainīt savu ikdienu, lai tam pievērstos. Viņa neslēp, ka dzīvot veselīgi ir dārgi, jo viss, kas ir neveselīgs, ir lēts, bet cilvēks var atrast iespējas, kā sabalansēt savu uzturu un nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Jāsāk ar mērķi. Ja cilvēkam ir mērķis vienkārši notievēt, kā es sāku, notievēt var arī uz diviem snikeriem, un viss būs forši galu galā, tu būsi tieva, bet tu nebūsi veselīga. Ja? Jāsāk ar mērķi, un tas jābūt veselībai. Ja tu kusties, ja tu veselīgi ēd, tev paliek labāki nagi, labāka āda, labāki mati, figūra paliek slaidāka vai no otrā, tur izauga muskuļi atkarība no mērķa. Kas ir veselīgs uzturs pamatā? Jā, kāpēc? Es teiktu sabalansētas uzturvielas, jo katram tas ir īpatnēji.
Katram tas ir īpatnēji un atkarība no dzīvesveida arī ir cilvēkam, kas daudz kustās, viņš var atļauties sev bišķiņ vairāk. Tas sports varētu būt lielāks, gan arī pieņemsim tie paši ugaļhidrāti, kas mums ir pirmatnējs enerģijas avots. Cilvēkam, kas ir diezgan aktīvs dzīvesveids, viņš var atļauties sev bišķiņ vairāk. Cilvēki, kas sēž pie datora, strāda pie galda, protams, viņam būs bišķiņ citāda ēdienkārte. Savukārt divkārtējā pasaules čempiona kickboksā Linda Ābele gan bērns, gan pieaugušos aicināja piedalīties aktīvās meistarklasēs kopā ar kickboksa un boksa skolas Rīga audzēkņiem. Kā pastāstīja Linda Ābele, kickboksa ir ļoti aktīvs un daudzpusīgs sporta veids, kurā var iesaistīties cilvēki jebkurā vecumā. Galvenais esot kustēties un darīt to, kas pašam patīk. Veselīgs dzīvesveids, man liekas, tas ir primārais tas, kad labsajūta, ka uzlabojas labsajūta. Man liekas, mēs visi zinām, ja mēs kaut kā palaižamies, mums paliek grūtāk, sports kaut kur vispār otrā plānā, ikdienas ritms pārņem visu un tomēr, ja nedaudz ievērojas, nedaudz mēs sportojam, neskatāmies, ko mēs ēdam, mēs uzreiz jūtamies labāk, uzlabojas dzīves kvalitāti, vairāk gribas visu ko darīt un gribas spridzināt, nevis sagļumt un sēdēt mājās. Pirmkārt, tas ir ļoti daudz, tas ir no ģimenes. Tomēr treneri var darīt, ko grib, bet tas tomēr ir no ģimenes, no skolas, bet pirmārais ir ģimene. Pēc tam ir, protams, skola, ļoti daudz ir sporta skolotāji un sporta organizātori, klases audzinātāji, bet primārais ir ģimene. Basketbols nenoliedzami vienmēr ir bijis viens no populārākajiem sporta veidiem. Balgales pagastā bērniem un jauniešiem bija iespēja to uzspēlēt kopā ar divkārtējo Latvijas čempionu basketbolā Artūru Strēlnieku. Arī viņš ikdienā piekop veselīgu dzīvesveidu un uzskata, ka tas ir ļoti nozīmīgs ne tikai profesionāliem sportistiem, bet jebkuram jauno bērnības. Varbūt pašā sākumā, varbūt sāksim ar to, ka bija jaunāk spēlēt, tad varbūt es tam nepievērs uzmanību, bet tagad tas ir ļoti svarīgi, lai tev būtu veselība, lai nebūtu nekāds traumas. Uzturs ir ļoti svarīgs mūsdienās sportā, jebkurā sporta veidā. Un tāpēc arī sekoju līdz, kas ir, ko varēs, ko nevarēs arī, un jo veselīgāk ēd, jo mazāk traumas. Jābūt tai vēlmē, ka tu gribi sportot, ja tu kaut ko, tev ir kaut kāds mērķis dzīvē sasniegt, tad tas ir pirmais jāsāk, ir, protams, arī sportot, veselīgi ēst, un tas pats galvenais arī mācīties, lai neiet pa kreisi visādos neceļos. Nu, sports, man liekas, ir viena tām lietām, kur tu var turēt sevi grožos. Arī turpmāk Talsnovada iedzīvotājiem būs iespēja iesaistīties dažādos pasākumus, kas saistīti ar veselības veicināšanu. Projekta laikā būs ne tikai aktīvas nodarbības, bet arī lekcijas un semināri visām vecuma grupām. Baiba Denberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija. Talsu pirmskolas izglītības iestādē Zvaniņš visas nedēļas garumā bērni radoši darbojās vasaras nometnē, Pirātu noslēpumu lāde, tika nodots pirātu zvērasts, gatavoti dažādi pirātu aksesuāri, atvērtas noslēpumu lādes, kā arī citas attīstošas aktivitātes. Lai bērnudārza audzēkņiem vasaru padarītu vēl krāsaināku un pozitīvām emocijām bagātāku, veselas nedēļas garumā norisinājās vasaras nometne Pirātu noslēpumu lāde. Nometnes sižets tika caurvīts ar pirātu tēmu un katru dienu tika piedzīvots kāds piedzīvojums. Nometnes mērķi un ideja mums bērnācēja pirmo reizi radīt pirmo iespaidu, pirmā nometne savā dzīvē tam bērnam. Nometnes plānojums un viss aktivitātes ir veidots caur pirātu noslēpumu lādu. Mums ir īsti pirāti, mums ir īsti pirātu noslēpumu, leģendas. Un būtībā katru dienu mēs sataisīt tā, lai tas bērns justās īpašā piedzīvojumā, lai viņš izjūtās sajūtas, jo kā es vienmēr arī saku, ka kamēr bērns tic, tamēr viņam jādod to iespēju ticēt un kā teikt, un to savu izdzīvot to savu lielāko prieku. Nometne nodrošināja bērniem iespēju saturīgi, veselīgi un droši pavadīt brīvo laiku. Nometnē bērni ne tikai rotaļājās, bet arī bija padomāts par dažādām bērnu attīstošām un izglītojošām nodarbēm. Veicināja izglītojamo sociālo prasmju attīstību, radošo spēju attīstību, veselīgu dzīvesveida aktualizēšanu. Nometnē piedalījās 25 bērni, kur ieguva draugus un izjuta pozitīvu saskarsmi. Vēl taisījām karogus un cepures un acu apsējus. Mums stāstīja leģendu par pirātu meiteni, un viņa cits pirāts nodedzināja māju.
Man vislabāk patika, ka mēs braucām ar kuģi. Mums arī lādi nosaka, bet pēc tam ārdevis šodien. Un daudz, ko mēs darījām. Ļoti daudz. Es šeit darbojos kā brīvprātīgā, jo man patīk palīdzēt bērniem un visur piedalīties. Tāpēc es arī pienācu kā brīvprātīgā. Ko tu jau uzzināji šeit darbojoties? Kā var visādus uztaisīt uzdevumus no lapām, uztaisīt vairākus, piemēram, kaut kādas darbiņas. Improvizēts ugunskurs un kapteiņa Āķa leģendas, kustību rotaļas, pirātu dejas iestudēšana, kino vakars, kur bērni gatavo veselīgos našķus, Ventspils planetārija apmeklējums, brauciens ar kuģīti ir tikai dažas no aktivitātēm, kuras bērni piedzīvoja nometnes laikā. Par nometnes aktivitāšu daudzveidību priecājas ne tikai paši dalībnieki, bet arī vecāki. Sausā mutēm stāsta, kā ir braukuši ar autobusu un kāds ir piedzīvojums bijis un gulēšana autobusā un gājiens par Ventspili un kuģis un planetārijas un kas tur redzēts un kas stāsta. Un tā kā man ir divi bērni un abi iet šajā nometnē, tad ir kurš pirmais teiks, kurš pirmais runās viens otru papildina. Bērni ir ļoti, ļoti, ļoti priecīgi. Ar katru dienu tie uzdevumi arī ir stipri savādāki. Super. Visas šīs lietiņas, kas nometnes laikā 5 dienās tiek mācītas, ir ļoti noderīgas, viss ir ļoti vispusīgs. Ja? Kā jau minējāt, dziedāšana, dejošana, izzināšana, Ventspilī. Daudz bērnu noteikti pat nav braukuši ar šo kuģīti un bijuši uz planetāriju. Ja? Tā kā es domāju, tur ir tik ļoti niansēti, ka pat es nemācēšu pateikt sīkāk, bet jebkurā gadījumā visas šīs lietas, visas 5 dienas, kaut ko pilnīgi jaunu iemāc bērniem. Bērnu nometne Pirātu noslēpumu Lāda ir viena no 12 nometnēm, kura ieguvusi finansiālu atbalstu no Talsu novada pašvaldības projektu konkursa. Simona Antaļika, Terēze Matisone, Talsu televīzija.